izrādi, un mums izrāde nebūtu iespējama nekādā veidā bez brīnišķīgās sievietes. Sievietes, jāteic, ir klāt pie visiem maniem romāniem bijušas. Bet tā, ka sievieti ir vairākiem romāniem, tie es varu apmēram tā rēķināt, ja 7 grāmatas. Bet šovakar tā ir brīnišķīgā ērģelniece un pianiste Ingūna Grīnbergā. Lūdzu, vēlreiz! Un kā saprotat, kad ir galvenā persona parādīsies, tā ir apburoša dāma, tad arī izrāde ir sākusies. Arhibiskaps Stankevičs teica pirms lieldienām vienām tādā neformālā sarunā par ticības lietām, ka Dievs ir radījis cilvēci kā tādu puzli. Un katram vienam cilvēkam ir savs elements. Un tad, ja šis elements, šis cilvēks iederās tajā kopīgajā cilvēces puzlī, tad cilvēka dzīve ir ko vērta. Nu, tas tad ja veicas, bet dzīve mēdz būt skarba. Latvijas visu laiku izcilākais valsts mīsts. Mans viedoklis, man pārliecība, Zigfrīds Anna Meirovics.
Viņš uzauga bez mātes, jo Anna Filholde, Zigfrīda Meirovica māte, mīra dažas dienas pēc dzemdībām. Un par šo sievieti jau vien varētu uzrakstīt veselu romānu. Ja tagad taisītu kādu televīzijas seriālu par šo mīlu stāstu, kāds bija starp Zigfrīda Meirovica māti un tēvu, tad teiktu, no dzīvē tā nemēdz būt. Bet tā notika, ja tas bija pirms vairāk kā 100 gadiem, kad, man liekas, cilvēku jūtas bija daudz sakoncentrētākas, tāds sablīvētākas, patiesākas. Anna Filholde, viņa bija mājas skolotāja, Durbes muižā pie Durbes muižas varona. Barons iemīlējās. Barons bija Cildens, jauns cilvēks, viņš bildināja šo latviešu jaunavu. Un ko darīja Anna Filholde? Viņa iedeva baronam kurvīti, iedomājieties, baronam iedot kurvīti. Tādēļ, ka viņu neprātīgi mīlēja, un viņa neprātīgi mīlēja Haimu Meirovicu, Durbes ārstu, ebreju jaunekli. Durbē, visticamāk, viņa sauca, nu, žīdiņu dakterītes. Tas tajā laikā nebija nekas slikts. Kad abi jaunieši gribēja precēties, Haimu Meirovicu mamma, tāda klasiska ebreju kundze, teica tikai par manu līķi, jo ebreju jaunekļi nedrīkst precēties ar citu tautu jaunavām. Tas ļoti pragmātisks aprēķins mazai tautai. Ziniet, kāpēc? Lai zinātu, kas ir tēvs, ka tēvs ir ebrejs. Māte vienmēr zinās tēvu. Varētu notikt dažādi varianti. Un Haims Meirovics mammu nepaklausīja. Viņš precējās ar Annu Filholdi. Lai varētu aprecēties, viņš kristajās luterāņu ticībā, jo Hermans Meirovics. Un māte savu dēlu nolādēja. Un laikam jau šis stāsts rāda, ka lāsta piepildās. Jo lūk, brīnišķīgā Anna Filholde, Zigfrīda Annas Meirovics, vēlākā diplomātijas ģēnija māte, nomiru no dzemdības sarežģījumiem. Un Hermans Meirovics, vēlākā ministra tēvs, sajūta prātā un mira Pirmā pasaules kara laikā Jelgavas psihiatriskajā slimnīcā. Lūk, tāda traģiska prelūdija šim stāstam par Zigfrīdu Annu Meirovicu. Un varbūt es arī tāpēc pie tā pakavējos, ka notika ļoti dīvaina lieta. Kad Meirovics bija jauneklis, tad runāju par Zigfrīdu Annu Meirovicu, jo viņam šis vārds Anna tika dots kristījot mazo puisēnu pie mātes Zārka. Tā kā tradīcija māte mira zemdībās, tad un Zigfrīds Anna Meirovics, tāpat kā ir Eriks Marija Remarks. Dīvaina tradīcija, kas gāja līdz kā liteņa zīme izcilajam valsts vīram. Un tagad, lūk, jauneklis atbrauc uz Rīgas studēt, īrē dzīvokli savu radinieku mājā, Oskara ielā. Ziniet, kur bija Oskara iela? Oskara iela bija apmēram tur, kur tev ir gaismas pils, mūsu Nacionālā biblioteka. Pašā Daugavas krastā bruģēja ieliņa, vienā pusē Daugava, otrā pusē divas kā vīras nami. Tur, lūk, Zigfrīds īrē istabiņu kopā ar kādu studiju biedru un neprātīgi iemīlējās saimnieka meitā Annā Filholdē. Es nepārteicos. Annā Filholdē ir vārds gan uzvārds tāds pats kā mammai, kā Zigfrīda mātei Anna Filholde. Un izskaidrojums ļoti vienkārši, tā bija viņa māsīca. Šī mīlestība bija tik neprātīga, ka man rakstot romānu bija ļoti jādomā, vai tie ir kāds freidisms, vai jo jaunava, būdam kā prātīgāk, teica, nu te jau esi jauks puisis, bet mēs nevaram precēties, mēs esam asins radinieki. Nu, bet mīlestība.
mīlestība bija pāri visam. Un man tagad ir tā interesanti pašam paskatīties, kā es to uzrakstīju pirms 10 gadiem. Jo mans romāns par šo ģēnijālo cilvēku ir iznācis 2 reizes. Pirmo reizi 2007. Gadā. Un otrreiz, kā jūs domājat, pēc cik gadiem? 10. Kas dod mazāk? Manā romānā ir atklātas, aprakstīts fantastiskas likumsakarības ar skaitli 7. Tas ir tas Bībeles skaitlis, kā Dievs radīja pasauli, kā ir nedēļā dienas, un tā nesagadījās. Es, protams, to tā nebija plānojis, ka arī mans romāns jaunā paplašinātā versija ar dažām jaunām tādām filozofiskām atziņām iznāca pēc 7 gadiem, 2014. Gadā. Un tātad lasīšu fragmentu, ceru, ka jums būs interesanti. Pēc tam viņa siltā vasaras naktī no Zaļumbalas Argādijas parkā nākdam ilgi stāvēt pie Daugavas un vērās pāri upe uz Vecrīgas torņiem, kuras mailes jau saka sākot rīta ausmā. Kā pasaulē dzīvotu, ja tevis nebūtu? Zigfrīds jaunās dienas nojausmā klusi teica, pats savu balsi kā no tāluma dzirdot. Tur satiktu citu. Anna vienkārši atteica, un Zigfrīda šie vārdi iesvēla karstumu pilni. Tu esi vienīgā pasaulē, vai nu tu vai? Zigfrīds aprāvās, un beidzamais vārds dobi, kā karsta asiņa vilns viņam iedunējās galvā. Vai nāve, tas būtu skanējis, pārāk baisi, neatbilstoši maigajā vasaras naktī. Bet ko viņš varēja darīt, ja pat šādā Dieva svētītā mirklī? No atmiņas apcirkņiem iznir rēgainai, kā redzētai, kā nojaustās iekvaltā sievietes seļā, kā marmora skulptūra uz mirtēm greznotas pilvena, kā aizmigusīs niekbaltīte, Zigfrīdam nāca prātā Šarlo Pero pasaka. Tad daļo seja aizsiet vēlnes tāvi, un nākamā aina no atmiņa dzīlēm bija sākumā zeltaina, bet tālāk vēlna bezgalība, kur aizslīdēja, kas viņam bezgalvdārs. Dažkārt šī vīzija Zigfrīdam nāca prāt augstajos namos ar liftu, un viņš kāpa augstu kājām, jo tur draudīgajā mūžības liftā bija brīnumdaiļā saltā marmora skulptūra, ka viņš kopš sēna gadiem alka atdot dzīvību. Tagad šī staltā jauna Anna Filkolde, viņa mātes un arī viņa paša Zigfrīda Annas vārda nesēja strāvoja pret viņu siltu dzīvības vārdu. Tik vitāli, ka Zigfrīdam pagūra sirds, iekļaujoties spēcīgajam un reizēm maigajam augumam. Ko tu, brālēn? Anna satrūkās, bet Zigfrīds samulsis teica, es nejauši iesim pastaigāties.
tad viņi roku rokā pārgādījis parku, izstaigājušies, aizgāja līdz pārsimt metrus attālajai Lutera baznīcai, kur spēlē mūsu burvīgā pianista un ērdēvniece. Zigfrīds paraustīja vārtus, tie bija vaļā, uzkāpuši pa platījiem akmens pakāpieniem, jaunieši apstājās pie durvīm un pēkšņi samulsa par savu neparasto gājumu. Kopā, kopš pastājus parkā, taču nebija pārmīts ne vārds, un likās kādu neredzama roku, ka viņu šurp atvedusi. Anna, mums jāpaliek kopā uz mūžu, Zigfrīds aiz mūsu un piesmukušā balsī teica. Viņi palika kopā. Anna bija kā radīta mātes misijai. Viņa tā kā ziedu nektāru piesūkusies, tā kā bite, viņa meklēja savu medus kāri un tagad ļāvās šī neparastā jaunekļa kaislības spēka. Kaut brīžiem Annu mulsināja Zigfrīda pārliecīgā smaiguma augas. Noglāsti man galvu, viņš dažkārt lūdza. Galvu kliepī viņai ielicis. Vēl neviena sieviete man tā nav darījusi. Anna ļāva pirkstiem slīdēt savu Zigfrīdu melnajiem, nedaudz cirtainajiem matiem, un viņam sievietes glāsti likās, kā sveiciens no tāliem apvāršņiem. Latvijas valsti viņš darīja ļoti, veica ļoti svarīgu misiju ārzemēs Londonā. Cīnoties par Latvijas starptautisko atzīšanu vispirms de facto, ko Meirovics panāca nedēļu pirms 18. novembra, 11. novembrī Lord Balfours. Būtībā viens no varbūt visietekmīgākajiem tā laika pasaules politiķiem izsniedz rakstu. Latvijas tautai ir tiesības uz savu valsti. De facto, līdz de jure vēl bija jāgaida vairāki gadi. Un Zigfrīds šo laiku bija viens. Kā skan vientulība? Vīriešu vientulība. Kādu vakaru, kad Zigfrīds atkal viens klīd pa Londonas ielām uz Waterloo tiltā, viņu uzrunāja jauna sieviete. Kungs, cik tagad varētu būt pulkstenis? Viņa vaicāja. Un domās iegrimušais Meirovics automātiski izvilk pulksteni. Kāpēc pulksteni? 10.
tik skaists kungs, tik vēlu vakarā viens vaicātāji tēlo izbrīnais ārzemnieku kungu varētu pavadīt. Kurā viesnīcā kungs dzīvo? Trinity viesnīcā. Zigfrīds pašam par pārsteigumu teica, kā ticēdams, ka viņi tiešām vienies kā gabaliņu kopā. Tā viņi iet kā gabaliņu kopā. Kad abi pienāks pie viesnīcas, bija jau satumsis. Un Zigfrīds, iedomājoties garās vietulības stundas, lāvas spuldzīt apgaismotajā istabā, nopūtās. Meitene saprotoši pasmaidīja. Kungs labāk būs, ja es pavadīšu jums arī tālāk, viņa teica. Un draudzīgi pametu portjēru galvu. Sveiki, Džon! Ienāku Zigfrīdam aiz muguras istabiņā. Meitene atvērs kāpi un ielika plauktā savu mākslīgiem ziediem rotēto cepuri. Tad paskatīsies spogulī. Sāka lietišķi izdērbties rūpīgi pakarot samirkušo kleitu. Kungs pakariet žaketi, viņa pamācīja. Redzot Zigfrīdu mulsumu, vienkārši kā tādā puķpārdevēja piebilda, es esmu Pegija. Un ziniet, tas skanēja tik silti, kā vasaras novakars. Un meiķu skailums telpā iestrāvoja mājīgumu. Viņš atkal bija izmests no klēpja, pēkšņi un ciecirdīgi. Ārā taču līst paliec, Zigfrīds klusi teica. Kungs, ja palieku, jums jāpiemaksā. Un paliec tāpat. Zigfrīds centās slēpt balsī, vientulības sāpi. Ja gribi vari viena gulē gultā, es pasēdēšu uz krēsla. Kungs, es šurp esmu nākusi strādāt, ne pa gultām vārtīties. Pegija nedaudz augstprātīgi atbildēja. Un ko tad mēs vēl tagad varētu darīt? Nu, parunāt. Tā vienkārši, kā cilvēks ar cilvēku runā. Ja tu zinātu, cik ļoti tāda parunāšana ar sievieti vajadzīga nostalģijas māktam vīrietim, kas dienā sasokas vien ar emancipētām zilzeķēm. Kungs, tas nu ir par daudz. Anglietas seja pietvilka sašutumā. Es esmu godīga meitene un rūpības, jūs te ar mani nerunājiet. Jā, dzīve ir grūta, un es pārdodu savu miesu, bet neprasiet no manis ne emapāciju, vai kā jūs tur to saucāt, es pat nezinu, kā to dara, un vispār tās ir šausmīgas izvirtības. Pegija aizgāja, piktais sērto durvis, un istabā iestājās klusums. Nu, meitenes lietus sarga bija satecējusi pēļķīte, un tai līdzā Zigfrīds pamanīja tumšu aploksni, gandrīz grīdas krāsā, ko apteiksni bija stūmusi pa spraugu zem durvīm. Ieraudzījis tik pazīstamu Annas rokrakstu, viņš sajūt prieku un reizē pārtas. Zīmogiem izraibinātā vēstule atkal bija nākusi ilgi. Steidzīgiem pirkstiem Zigfrīds atplēs aploksni, cerot, beidzot saņemt atbildes daudziem dvēseles jautājumiem. Acis, kā arī urbās spēlētajā papīra loksnē, bet vēstuli bija satriecoši īsa, vien dažas rindiņas. Bērnesot veseli, pat Anna arī, bet dzīvesot grūta,
un papiņš nu gan varētu braukt mājās. Lielvalstīm Latvijas atzīšana de jure, un kad pār viņu no pārpilnības raga bīra atzinības raksta dažādi pagodinājumi, viņam tika piešķirta rezidence mājā, tagadējā Valdemāra ielā 1A, kur atrodas, kas tur atrodas, kultūras ministrija. Kāpēc ne 13. Numurs? Kāpēc Valdemāra ielā nav 13. Numurs? Kāds zina? Viens zina. Es zinu. Tāpēc, ka vēlāk tur dzīvoja Vilkals Munters, un viņas jau bija mainticīgi, un viņa lika nomainīt uz 11. Tālu. Lūk, bet Meirovicam arvien biežāk sāka likties, ka dzīvē kaut kas ir pagājis garām, kaut kas neglābējams zaudēts. Un sāka likties, vai par šiem lielajiem sasniegumiem, lielajiem panākumiem, viņš tomēr nav maksājis pārāk augstu maksu ar saviem dzīves gadiem, ar vientulības gadiem. Jā, viņi bija kopā ar Annu, un Anna, Allaža mājas darbu pārņemta, skaudra atgādināja, kaut kas ir pagājis. Beidz, nu, papiņ, daudzīties, nē, es jau vairs nekāds jauneklis sirmums deniņos, es jau brīžiem teica, un Zigfrīda atplaiksnī seno dienu maigums. Pateica, un atkal ķerās pie pletēšanas, sērfilēšanas un smorēšanas, kaut tas jau sen bija īpaši noalgotu darbinieku pienākums. Bet Zigfrīda Meirovicam pretī sāka traukties dzīve, pēc kādas viņš laikam jau sen bija alcis. Vien tādu nepazīdams un kargados arī neredzēdams. Brīva un priecīga dzīve. To simbolizēja košas, kosmetikas salonos, dejskolās, spodrinātas sievietes, rēginošās maržu magonī dinušās, kas aizvien biežāk, nu tā it kā nejauši, gadījās slaidā vēl pajautā veiksminieka ceļā. Tā bija kargada paudze, kas nāvas laikmet pārdzīvojis tred alkaini tvēra dzīvi, nu un jauneklīgais ar starptautiskiem panākumiem vainagotais ārlietu ministrs bija pat augstākā loze šajā dzīves loterijā, pats augstākais vinnes, ko daudzas jaunās dāmas kāroja dabūt. Anna ar savu mūžīgo mājās sēdēšanu sabiedrībā radīja tādu iespaidu, ka Meirovics ir brīvs, dabūjams, iegūstams. His Excellency Mr. and Mrs. Zigfrīds Meirovics. Viņa ekscelencija Zigfrīda Meirovica kungam ar kundzi, tā bija rakstīts, apvienotās karalistes Ziemeļamerikas Savienoto Valstu Zviedrijas karalistes un tā tālāk vēstnieku pavesta nuncija sūtītajos ielūgumos. Bet viņš atkal un atkal uz pieņemšanām brauca viens, it kā būtu parasts Mr. Z. Meirovics, kuru lūdz vienu. Bet tur pieņemšanās dīnajās, banketos, suārējās un prezentācijās viņa priekšā kā uz pasūtījumu defilēja jaunas, skaistas, iekārojamas, smaržu mākonī tinušās būtnes. Un šajos sievišķīgās jaunības svētkos Meirovics beidzot sajūtās labi, kā kādreiz Talavijas gados, korporeļu trakošanas gados. Viņš jūta šo sieviešu aprīnu un zināja, ka ir to pelnījis, ka ir tā vērts. Un tad Kristīne pārāv šo aborto apkli. Tā vēl nav Kristīnes, modeļā.
pieņems ar Melngalviju namā, kad viņa ārlietu ministru uzlūdza uz dāmu deju. Es jau gan labi zinu, ministra kungs, ka labais tonis dāmai ļauj vien atlūgt. Viņa roku uz Meirovijas plecu viegli uzlikus un tā dzīvi acīs ieskatījusies teica, bet tai nu sagaidi, ka dižais Meirovics pamanīs vienkāršu meiteni. Dižais. Tas viņam bija kas jauns. Un tāds pats cilvēks jau vien esmu. Zigfrīds iepriecināts atteica un aizrautīgs atvēra krašu augumu. Rokās ieplūda mulsinošs siltums, bet galva priekināja Franča smāžu aromāts. Kā Parīzē Zigfrīdam iešāvās prātā Rīgas sabiedrībā tik iecienītā frāze. Kaut viņam visbiežāk redzētās Parīzietis bija priļainas, vienveidīgi skarbas zilzeķes ierēģi pieņemamajās istavās, kas aizvainojošā vienveidībā bija skandinājuši, ka meitars aizņemts un nav zināms, kad atbrīvosies, kad būs runājams. Tām nu gan bija tālu līdz Franča smaržām, drīzāk jau viņa soda pēc tintes. Stīgu kapela spēlēja melankolisko valsi, un viņa virpuļoja pāri Melngalvju namu zālē. Viegli kā bez svara viņa dāvās kavalieru vadībai, mulsinošu siltumu izstarojot. Zigfrīdam viegli reiba galva, un diez vai tas bija no Latvijas laimē dzertā šampānieša viena. Un tas notika tad, kad krita viņa ministra kabinets, jo Meirovics arī divas reizes bija ministru prezidents, pie tam ļoti veiksmīgs ministru prezidents. No viņa varētu ļoti, ļoti daudz mācīties no šodienas politiķi. Nedomāju deputāti kundze, bet valdības vīrus. Ja viņi saprastas, mēs tik daudz tik jāmācās, ja nemāk. Kristīne, jā, mīļākā, pēc tam sieva, bet viņa bija arī biedrs, viņa bija sekretāri, viņa bija palīgs, asistents. Viņa bija galgalā, viņa bija tāds savs čalis, kad ir tas nokrits, viņa padod roku, palīdz piecelties. Kad Zigfrīds vienu brīdi bija, kā bez darba, krit viņa kabinets un premjers, nebrauc vairs limuzīnā, bet tramvajā. Un tad Kristīna viņam piedāvāja ģenerāla direktora Amazon firmā. Ja viņa savas 28 gados, viņa bija self-made woman. Viņa bija firma, kas tirgoja ogles, un kas būvēja lidmašīnu fabriku jauniekos. Tas bija Kristīnas sapnis lidot. Uzaicinot Meirovicu, pēc viņa valdības krišķana savas firmas ģenerāla direktora amatā, Kristīna bija uzsvērusi, ka tas būs tikai uz laiku. Latvijas ārpolitika neiztiks bez Meirovica, un viņa tev vēl uz ceļiem lūksies. Ģenerāla direktora amats Zigfrīdam bija kā ķeblītis bokserim ringa stūrī, un Kristīne viņu dzīvi sadauzīto bokseru spēcināja nākamajiem raundiem. Viņa lika kompreses uz ekspremjera sadauzītās sejas,
Un vienlaiks čukstēja ausī uzmundrinājumus un pamācības. Darling, piemin manus vārdus vēl šogad, tu atkal būs ārlietu ministrs. Niestājumi cilvēki nav, Meirovics piesardzīgi teica, bet Kristīne, patētiski atsirt, ir tikai viens Zigfrīds Meirovics. Tagad, darling, galvenais ir noturēties, atgādināt par sevi, lai neizkristu no aprites. Mums vairāk jāiet cilvēkos, lai iekļūtu presē, jāuztur attiecības ar Benjaminiem. Dārgā Kristīne, Meirovicam tagad ieskanējās apziņā. Viņš negribēja teikt mīļā, negribēja teikt vārdu, kas saistījās ar Annu un ar jaunības atmiņām. Viņš īsti nav vainīgs. Tā ka nē, tas ir kaut kas pazīstams un tā tālāk, un tas viņam šovakar izdevās. Garlēcīgi nebija. Man arī liekas. Šodien ir 9. maijs, Eiropas diena, un mono izrādes prezentācija. Ko jūs varbūt gribētu novēlēt Fokus TV skatītāji? Ziniet, es gribu novēlēt, lai Latvijā cilvēki vairāk kaut ko ierosina, dara, aicina viens otru un mazāk otrus aprunā. Nu, kāda viņa šodien atnāca uz vakarā tik lielu dekoltē? Es saku, ka nāk ar lielu dekoltē, ja mums latvietēm tādas patīk, un mums daudziem patīk, kā arī tas patīk. Ne, mazāk domāt par citu kā kritizētāju, vairāk citu saprast un kopā pacelties augstāk. Jā, es saprotu, ļoti labi saprotu kritizēt. Man vajag maz nenāk prātā. Es priecājos, ka viņš to iedrošinājies un aicinu citus arī darīt to pašu. Kārlis Krēsliņš, slavenais generāls, Saeimas deputāts. Kārli, kāds jūsu iespaids no šitā darba, ko stādīja priekšā Jānis Ūdris? Man ir ļoti pozitīvs iespaids pirmkārt. Otkārt, es pats arī mācos. Es arī rakstu no lauku puikas un ģenerāļa grāmatai sagatavota. Bet es esmu kā inženieris un habilitētes inženieris zinātņu doktors, es rakstu tikai faktus. Man nav tādu emociju, ko parādīja šodien Jānis Ūdris. Man tikai paliek mācīties. Un laikam tas ir ļoti labi, ka cilvēks var parādīt arī cilvēku attiecības, jūtas un tam līdzīgi. Es jau vairāk esmu pieradis kaut kādi fakti, notikumi, un tas notika un viss bez liekam emocijām. Šobrīd man blakus stāv Nārtiņš Švits, Saeimas deputāts. Reizi! Bet tas Jānis zina no tiem laikiem, kas bija tikai daktars. Jūs esat draugi vai kolēģi? Nesam kopš neatkarības gadiem dažādos amatos ceļi ļoti daudz krustojušies. Ir izdevies braukt pie cilvēkiem laukos, vēl tad, kad viņš citos gandrīz vai administratīvos amatos strādāja, un kad mēs bijām jaunāk. Jā, un man ir laimējies arī būt pēdējo piesu grāmatu arī prezentācijās. Kā jūs vērtēt šodienas mono izrādi aktie Romā, ja redzot Jāni? Nē, nu, es biju pārsteigts par to viņa aktieru mākslu. Un, nu, vienīgi es varu saprast, ka šo brīnumu viņš radīja ļoti ilgi un grūti strādājot. Ja? Un, ja viņš būtu aktieris, tad viņš viņu tiražētu, bet viņš šo brīnumu rada vienreizēju un domā par nākošo un domā, ka nākošo. Tā kā es domāju, ka citi cilvēki redzēs šo stāstu aktieru izpildījumā, bet diemžēl viņiem būs liekas šis autors skatījums. Jānis Antīs, kāds jūsu iesaka? Kāda jūsu reakcija? Ulmaņa tēls, Ulmaņa jautājums ir ļoti aktuāls mūsu sabiedrībā. Jūsu viedoklis? Es teikšu tā, ka
bruņinieks Jānis Ūdris ir aktualizējis un aktualizē šo te tēmu par izciliem valsts vīriem. Es teikšu tā, ka mana sajūta, ka mums šobrīd pietrūkst izcili valsts vīri. Mums ir politika, mums ir parlamenta deputāti, mums ir varbūt ministri, kas savā ziņā varbūt ir izcili un sirdī, nu, grib darīt kaut ko labu. Bet es pateikšu tā, ka pietrūkst tā dzirkstelīte, ko Jānis uzšvirkstināja, stāstot par saviem romāniem. Un es ticu labajām, es esmu varbūt tāds utopiskais ideālists, es ticu Latvijas, es Latvijas patriots. Un tas, kā to tā Jānis Ūdris, kā viņš pasniedz šos vēsturiskos momentus, kā viņš izstāsta par izcilām personām, par Ulmanu, par Meirovicu un citiem fantastiskiem foršiem Latvijai svarīgiem cilvēkiem, tad es teikšu tā, ka tie ir svēti, man dvēseli cīt, bet taipat laikā tas dod arī tādu impulsu, ko Latvijas dēlam, patriotam un strādāt labas lietas. Fotosalons Maskavas ielā. Māra Zālīte jau pirmā Sfinksā šo versiju aplokoja. Es gāju tālāk un mēģināju motivēt, kāpēc un kāpēc ministrs brauca pie ne tā labākā, ne tā prestižākā fotogrāfa. Un es radu tādu versiju, ka Alka Dana, jūtot, ka ģimenes dzīve tā kā ir stārā, nolēma apmeklēt kopā ar vīru, apmeklēt gaišreķu Finku. Formālais iemesls bija nofotografēsimies sāpīgi. Mēs visās bildēs esam ar bērniem, bet tagad divi nofotografēsimies. Nu, Meirovics, kuram jau bija, nu, teiksim, draudzība ar Kristīni, kā to loģiski var saprast, un jūs domies mazliet vainīgs, teica, labi, okei, okay, brauksim. Nu, un Anna bija domājis, nu, Fins tā nopētīs, un tā varbūt dos viņai pēcam kāds padoms, kā no to vīru pieturēt un uzlabot ģimenes attiecības. Bet Fins saskatīja ko citu un teica, ziniet, kungs, jums tā kā vajadzētu varbūt piesargāties no automobīļiem. Herovic, ko jūs tur teicāt, fotogrāfu, ko jūs te, vai jūs tā kā dzēris būtu? Tad Fīks teica, nu, no savu likteņu jau neviens neizvairīsies. Nu, bet tā, padomājot, skumies radīja, protams, arī ilgas pēc bērniem. Un arī pēc šīs jaunības pirmās mīlestības, kas bija tik neprātīga, ko bija apēdus ikdienas rutīna. Man lielais izaicinājums bija saprast, kāpēc tā, ka grūtajos kara gados, bēgļu gaitās, ka ģimenē bija divi bērni. Meirovics ar Annu Maskavā. Meirovics daudz strādā bēgļu komitejās, bēgļu aprūpas komitejās. Viņš brauc uz Latgales kongresu vēsturisko, kam tikko apritēja 100 gadi. Un Anna vilka visu šo ģimenes jūgu, nerunājot par to, ka briesmīgā prombūtnes gadā, 18. 19. gadā, no 18. gada vasaras līdz 19. gada jūlijam, Meirovics ir prom, Anna viena
ar diviem bērniem. Tobrīd viņiem divi bērni, Helmuts un Rūte. Gunāriņš piedzima vēlāk, 20. Gadā. Kāpēc tad ģimene kā šais grūtībās labi sapratās? Un kāpēc tad, kad ir brīnišķīga rezidence Valdemāra ielā 11. A, kur ir drēbju pārziņas, kur ir pavāri? Kāpēc Anna pati vāra zupu, šmorē un pletē frapku, un tas vien jau izraisa nesaprašanās, jo šie valsts algotie cilvēki nāk raudādam pie ministra. Ar ministra kungs, ja mēs nemākam strādāt, tad tā arī pasakiet, lai kundze, kā saka, nedara mūsu darbu. Kāpēc? Tad vien gudra sieviete tiesību sargu birojā, ja mūsu brīnšķīgā tiesību sargu teica, tad ir tava asistenta, teica, nu, viņa gribēja būt vajadzīga. Jā, es pilnīgi piekrītu, Anna gribēja būt vajadzīga savam vīram, bet, nu, vai ministram un premjerministram ir vajadzīgs, tikai lai es jau vārītu zupu un pletēt franku. Viņam vajadzēja, lai ietu diplomātiskajām pieņemšanām, tā tālāk. Bet tā labā vēsts ir tā, ka viņiem pēc šķiršanās saglabājās labas attiecības. Un Anna, būdama ļoti gudrā un tāda godprātīga sieviete, viņa nekādu šķēršļus nelika, un viņa ļāva bērniem iet pie Meirovicas jaunās ģimenes. Un Gunāriņš stāstīja, kā viņš sēdēja Kristīnai klēpī, un viņam Kristīna ļoti patika, jo viņa labi smarža, vai Chanel tas bija. Ja? Viņa bija moderna sieviete ar dārgākajām franču smaržām. Lūk, tajā liktenīgajā dienā, kad Meirovics gāja bojā 38 gadu vecumā autoavārijā pār 10 km aiz Tukuma pie Brizules mūžas, viņš arī bija kopā ar Annu un ar bērniem. Tāda bezgala būtība aizkustinoša situācija. Ministrs brauc ar šoferi, bet liktenīgi tas, ka ne ar savu šoferi, ne ar ministri. Šoferi Korecki, ar kur Meirovicam bija brīnišķīgas saprašanās. Korecki sāds vienkārši cilvēks no tautas, bet ar dzīves gudrību Meirovics tieši viņam prasīja. Korecki, vai jūs arī tā jūtat, ka dzīve tā ātri paskrien? Un Korecki teica, ziniet, ministru kungs, nu ja es tā pedālīts grīdēm brauc ar maksimālu ātrumu, 50 km stundā, tas bija maksimālais tajā laikā, tad jā, es tā kā jūtu, ka to es vecums. Bet šoreiz bija tā, ka Meirovics bija iedevis Koreckim brīvdienu, jo man tā vajadzēja restaurēt romānā. Kāpēc šajā sestdienā bija cits šoferis? Šoferis mašīna bija no Kristīnas firmas, un šoferis bija Kalniņš, kurš Meirovics un necieta. Tu man te nekomandēsi, tavu sievīnu man priekšnieks. Tu man te neesi nekāds priekšnieks. Un tajā liktenīgajā vietā, kas šobrīd absolūti nav bijis, tam es ar savu Audi tur brauc, tur ir grūti izfantazēt, kā tur varēja notikt avārija, bet nu mūsu mašīnas pusotreiz platākas, pusotreiz zemākas. Mūsu mašīnas ir slēgtās mašīnas, nav kabrioleti, ja nu kāds tā ļoti grib pazīmēt, es tā viņš pēc kabrioleti, ja, kas ir dārgāks, bet mums ir drošības jostas, un vispār tas ceļš jau ir izveidots priekš automašīnām, kaut parasts lauku ceļš. Bet tobrīd mašīnas Latvijā bija varbūt, nu, es nezinu, vai 100 mašīnas bija visā Latvijā. Ceļ bija zirdziņiem domāt, tur bija uzbērts vai grants, un ceļš nāca no kalnu lejā, un Koreckis iepriekšā reizē, jo ministrs tur bieži brauca, jo vasarā tur atpūtās Anna ar bērniem. Un Meirovics brauca sestdienās apciemot savus bērnus. Un Koreckis bija teicis, gudrs šoferis būdams, nu, ja šeit šoferis neuzmanīgi brauc, ka labi nebūs. Un mašīna brauc lejā no kalna, un Meirovics bļauj, kalniņa lēnāk. Kalniņš neklausās, tu man te nekomandēsi, tavs jau man priekšnieks.
mašīna iegrimst grantī, gandrīz jau apstājas. Bet sāk velties riņķi, nosvērs virpuls un mašīna apgāžas. Mērovi cirklīgs leciet visu ārā. Visi izlec izņemot pašu ministru, jo viņš tur uz ceļiem kliepīja tur savu Gunāri. Un es tikos ar Gunāru Meirovicu, kad viņam bija 80 gadi. 2005. Gadā, kad rakstīju šo romānu, Gunārs to epizodu atcerējās kaut 5 gadu vecumā. Tas notika, atcerējās, it kā būtu tikko notikusi. Viņš man papstāšu ņauts, es nevarēju palpot. Mašīna apgāž, Gunāriņš izrāpa ārā, ministrs guļ, beigts. Gunārs teica, viņam seja balta un benzinējas uz degunu turējās. Bija notikusi tāda vienkārša lieta, ka šis atvāstais jumts salonam aizmugurē pārlauza sprandu. Tā liktenis ir piepildījies, bet šis brauciens manā romānā izskatās lūk tā. Šobrīd es sēžu Hamletā pie galdiņa, pie krēslas gaismām un blakus pie galdiņa sēž neviens cits kā rakstnieks Jānis Ūdris. Labvakar, Jānis. Labvakar. Paldies par šodienas mono izrādi, bet man ir jautājums, jūs neesat aktieris, tā ir jūsu pirmā loma un mono izrāde, tas ir ļoti drosmīgi. Jā, nu tā, vienkārši tā sagadījās apstākļi, jo šis bija paredzēts Rolands Zagorskis, šī teātra kluba Hamlets radītājs un īpašnieks, un mēs pat ar viņu vakar mēģinājām, bet nu kaut kas gadījās viņam, un nezinu pat kas, ja, bet nu fakts, ka viņš neatnāca, un pateica, ka viņš nebūs, un man bija paldies Dievam laiks, es mēram pusstundu pirms šī sākuma to uzzināju, un man bija laiks, nu tās jau noskaņot, ja vajag, tad vajag, un man dzīvē bieži tādas situācijas ir bijušas, ka vajag, vienkārši vajag. Bet, nu jā, ja jūs interesē tas atpier moments, tā specifika, tad jā, tas bija dubult sarežģīti, jo mēs vakar šeit pat Hamletā tā kā mēģinājām ar Rolandu. Man jāteic, viņš, nu, ka viņš ir ļoti talantīgs aktieris, to jau mēs visi zinām īpaši manu paaudzi, ja mēs apmēram ar viņu vienā vecumā esam, un es atceros viņu brīnišķīgās lomas Nacionālajā teātrī. Bet Rolands ir arī teātra pedagogs, jo viņam ir dažādi kursi šeit, viņš piemēram, kā viņš pats man sāstīt, mācīja šo improvizācijas teātri, un varbūt pat tagad māc, baidos sajaukt kaut ko. Un viņš mani mācīja, jo lieta tāda, ka, ja, teiksim, pašā sākumā jau bija domāts, ka man kā autoram ir tāds paskaidrojums, kur notiek, kas notiek, un Rolands lasos garos fragmentus. Bet pēc tam mēģinot, mēs tā kā jūtām Rolanda kundze, kad sagaidīja viesas, jā, viņa ļoti prasmīga saimniece šeit ir viņa. Viņa tā kā pirmā vērs uzmanība, ka ļoti gari tomēr, ka viens runā, Zagorskis. Un ka vajadzētu arī iestarpināt kāds fragments. Un tad tagad mēs mēģinām, un es tāpat kā viņš apmēram, nu, tajā toņa kārtā un tā. Un viņš man tad kritizēja, ka nē, nu, es esmu rakstnieks, jā. Man nevajag tēlot, man nevajag būt aktierim. Viņš ir aktieris, un līdz ar to viņš tēlo to, kas ir. Viņš tēlo Meirovicu, Ulmani, sievietes tēlo. Man sarsīt, pēc šīs izrādes bija dīvainis kompliments, ka tu biji gan vīrietis, gan sievietis. Kā hermafrodīts es esmu, es vīrietis esmu, jā. Nē, ka tu lasīji tā, vai ne, it kā arī sievietes balsī, nu taču nē, es ceru, ka es nelasīju sievietes balsī. Nē, es nedzirdēju sievietes. Tad jau būtu tā kā kauns vīrietim lasīt sievietes balsī. Es drusīju varbūt paķircināju tur to Londons, nu, priekameitu, jā, nu, kā viņi to runā. Nu, lūk, un es biju pēc tam savādāk noskaņojies, un tas man brīžiem šeit lec ārā,
kad es tā runāju, un šeit es izgāju arī no tā teksta, ko es tur rokās, es pastāstīju kaut ko par savu daļradas procesu, ka es rakstīju, un tā, ja pa tiem septiņiem gadiem, ja divreiz septiņas gadus par ātri, tas sākotnēji nebija paredzēts scenārijā, bet pēkšņi es jūtu, ja es kā rakstnieks runāju publikai, tad tas varētu būt interesanti. Nu, pasakiet, vai tas bija interesanti vai es kļūdījos? Nē, man tiešām ļoti patiku un man izprīnīja tas, kā jūs attēlojāt Ulmaņa kungu, prezidentu Ulmani. Vienā brīdī, ja to jūs neatceraties. Beigās. Jā, nē, es atceros to. Un tā ir dīvaina lieta, kas man paši pārsteidz, jo mums arī bija saruna jūsu televīzijas kanālā par Ulmani. Un es pateikšu to, ko varbūt es tur netik decenti pateicu, un tur laiks mums beidzās, ja? Kad man par Ulmani ir ļoti niansēts viedoklis. Es Ulmani nekādā ziņā neuzskatu par Latvijas lielāko vai vēl jau vairāk izcilāko politiķi, jo vai gan izcilākais būtu tas, kurš pielika roku, diemžēl, traģiski, pie Latvijas valsts okupēšanas, jo viņš parakstīja Maskavā sastādīto Kirchensteina valdības sarakstu, parakstīja šīs valdības dekrētus, jo vienu mēnesi viņam bija ļoti traģiski liktenis būt prezidentam jau būtībā okupētā valstī. Ja? Bet es Ulmani nenosodu, neķengāju, tā kā tie viņi noliedzēja to dara, jo viņš svēti ticēja, ka dara labu Latvijai, gan pārņemot varu vien personi savās rokās. Pirms tam viņa nopelns pie Latvijas valsts dibināšanas bija grandios. Tik daudz, cik viņš izdarīja šeit Latvijā uz vietas, tikpat daudz Meirovics ārzemēs, kas bija mazāk svarīgi, ko startotas pārdzīšana veidojot. Bet es Ulmani nosodu, man arī Ils Jurkāna tikko teica, ka viņa nu, varbūt atšķirība no daudziem trims latviečiem ļoti nosodu to, ko Ulmanis neļāva armijai cīnīties. Nevien nedeva pavēles, viņš pat neļāva armijai cīnīties, nebija munīcija izsniegta armijai. To es rādu savā jaunajā romānā Bruņnieks Roberts, ko virsnieki izjūta tajā brīdī, jo bija virsnieki, kas izdarīja pašnāvību, piemēram, ģenerāls Bolšteins, robežsardzes komandieris. Bet es Ulmanu centos saprast, kāpēc. Viņš ļoti mīlēja latviešu tautu, un viņš baidījās, ka Latvijai būs liela upura. Viņš savā, tagad mēs varam teikt, nu naivumā, tādā labdabīgā naivumā domāja, ka nāk iekšā viena civilizēta lielas kaimiņu valsts armija, un ja mēs nepretosimies, tad mēs tā kā draudzīgi vai ne varēsim sadzīvot ar šo valsti, nu varbūt kaut kā mainīsies Latvijas status. Ir tādas indikācijas, ka lūk sarunā ar Višinski, ko Maskava sūtīja pat emisāru, ka šajā sarunā Višinskis Ulmanim bija tā kā solījis, ka nu, Latvijai būs man tāds status kā Mongolijai. Tas izklausās briesmīga Mongolija, nu mūsu apziņā tāda primitīva valsts, un es baidos, ka tāda jau arī viņi joprojām, nu, sorry, ne jau primitīva vairāk, ja, bet nu, Padomu Savienības laikā viņi bija tāds piedēklis kaut kur starp Padomu Savienību un Ķīnu. Un faktiski nesaprot, kāpēc viena vai otri viņu nepaņēma, tas tāds brīnums, milzīga teritorija. Bet formāli suverēna valsts. Un tad Ulmanis tā domāja, nu, Latvija plaukstoša valsts, un ja tā kā formāli suverēna, nu, tā kā tādā Padomu Savienības ieteikuma sfērā, nu, ties ar visu. Padomu Savienība atpalikusi lauksaimniecība, mēs viņiem mācīsim saimniekot un tā. Nu, viņš līdz pēdējiem to cerēja. Tā kā es gribētu ļoti advokatēt Ulmanu, kāpēc viņš to teica, bet es ļoti nosodu mūs pašus, ja, kuri tos, kuri nesaprot, kuri nepiekrīt, ka Latvijai vajadzēja karot 1940. Gadā. Ulmanis, Kārlis Ulmanis pēc Latvijas okupēšanas tika aizvests uz Krieviju, uz Vorošilovsku, un vienu pirmo gadu dzīvoju mājas arestā. Laikam gan galvenais, tas smagākais pārbaudījums viņam bija vientulība. Jo Ulmanis jau bija, nu, varētu teikt, darboholics ar milzīgām darba spējām, kurš savu dzīvi, nu,
visu atdeva Latvijai, kā prata, kā saprata, kā bija mācījusi līdzinējā vēstures pieredze. Tagad mums ir daudz lielāka vēstures pieredze. Un šajos garajos trimdas vakaros viņš ļoti bieži kavējās atmiņās par Vizbulīti. Un Vizbulīte bija ļoti jauka meitene, Jelgavas teātra aktrise Marija Sproģe. Skatos vārds viņai bija Vizbulīte. Kārlim bija 19 gadi. Viņš devās mācīties piensaimniecību Taplavā, Rītprūsijā. Rītprūsija, tā bija Vācijas teritorija, kas tev ir Krievijas teritorija, kas saucas Kaļiņingradskaja oblasti. Toreiz tā bija Rītprūsija ar augstu attīstītas piensaimniecību, ar brandām govīm. Un Lūk Ulmans ir brauc mācīties šīs gudrības, lai celtu latviešu lauksaimniekus piensaimniecības saulītē. Un pa ceļam viņš iebrauca Jelgavā pie savā studiju biedra, skolas biedra Friča Veinberga. Un tur Lūk sastapās ar šo jauko Vizbulīti. Vizbulīte viņam prāt ir sajauca, tā ir Vizbulīte. Tā es viņu iztēlojos, tieši tā. Viņa prāti sajauca tik stipri, ka šita pasaule iemirdzas jaunās krāsās. Kad eļa aktrise Kārli savā istabā ievedusi, novilka visu, kas slēpi sievieti, viņam 19 gadus vecam kumeļam, tas bija vēl pārsteidzošāk nekā ieraudzīt mēnesi otro pusi. Jaunā sieviete jau bija mīlas lietās, nu, pieredzējusi. Un puiši apjukumu novērs ar prasmīgu maigumu. Cik neaptverami ātri tas bija gājis. Vizbulītes mulsinošais skatiens, reibinošā elpas sejā. Kārlītes viņa tonakt teica, mans lēnais mulsais stiprinieks. Tas gan bija nācis tik negaidīt. Un nākamajā rītā viņš pat īsti nevarēja atcerēties, kādā secībā vērsmainās nakts notikumi ir izcinājušies. Vai maz viņa prāts tajos laimes mirkļos bija mājās? Vizbulītes maigās, bet reizē stiprās rokas. Tik siltas viņam ap kaklu bija jaunekli vilkušas vai aizvien tuvāk. Viņa kaklu, vaivas, pieri, tad acis dedzināja meitenes karstā elpa, un viņas reibinošies kūksti. Nu, nācač pie manis, ka mulsais puiši viņa sacīja, laikam taču būšu tev pirmā. Īsi bezgala saldu mirkli bija sajūta, it kā viņš būtu izgājis no savu ķermeņa, un vērot divas laimes kurbulī savījušos roku un kāju pārus. Varbūt tā bija viņa tobrīd nebeidīgā dvēsele. Atgriezies ātrāk, viņa teica nākamajā rītā Kārli ceļā vadot. Es tevi gaidīšu. Skolā. Nu, tur atkal šis tas notika. Galvenais, ka Kārlis bija uz to savu Rītprūsiju aizgrāzies pa galvu, pa kaklu. Ja tā tagad pagamēl, ko viņam tur vajadzēja, viņš nevarēja padzīvot kādu nedēļu Jelgavā pie jaukās Vizbulītes, jaukās aktrises. Nē, viņam vajadzēja mācīties piensaimniecību. Nu, tāds nu viņš bija. Un kāpēc viņš to laiku bija piemirsis Vizbulīti? Vai tikai tāpēc, ka cītīgi mācījās? Nu, bija viņš čaklis. Bija zinātkārs, tiesa, kas tiesa. Tomēr pats Ulmanis zināja vēl vienu skaidrojumu. Tā bija Paula, gaišmatainā vācietis, pie kuras vecākiem viņš īrēja istabiņu.
rītos staltajiem latvietim kafiju ienesot. Viņa tik valstīgi grozījās ņeburu uz kuplajām krūtīm kārtojot, ka visdien neizgāja jaunekli no prāta. Nu, kad vakarā Paula atkal ienāca viņa istabā, lai pavaicātu, vai iniekam ko nevajag un novalētu gute nākt, nu, daba Kārlim pateica, kas darās. Un pietik vien meiķi paņem pie rokas, kad viņa teātrāli izbēsas, ah, Kārli, jūs esat tik strāvuši. Un bija jau garšļaugas gultā iekšā. Nu, pirmajā naktī sekoja daudzas. Paula gan nebija tik izsmalcināta kā vizbulīte. Taču viņas augums bija kuplāks, un piensaimniecības lekcijās Kārlim nāca prātā vācietas kuplās krūtis. Tieši pateicoties Paulai, viņš saprata, ka viena no sievietes misijām ir regulāri dot vīrietim fiziski apmierinājumu. Tikpat dabiski tas ir kā iespaidzēt. Viņš arī saprata, ka ar sievieti kreiz beidz spēkšņu un iepgriezeniski. Jā, ir laimes mirklis, kad lietas pacelies debesīs un ņem to otru līdzi. Tad ir satriecoši šalds krītiens un visi cauri vien tāds ļurkstiens un lipīgs nogurums tervenī. Pirmajās reizēs arī sāpes bija mugurā, un Paulus dziļa elpa blakus un pārpūs uz pilvenu. Būtē nākt līdz nākamajai reizei. Lai no jauna apcietinājuma vairītos, aizbrauc Ameriku. Tas bija vēlāk jau, kad revolūcija bija apspiesta. Revolūcija bija latviešu brīvības cīņa par savām tiesībām, savu valsti. Bet revolūcijas jau otrajā posmā saņēma ziņu par savu bijušā skolas biedra Friča Vēnberga, kas tagad bija kļuvis vizbulītas vīrs. Kārlis atgriezies no Rītprūsijas ar piensaimnieku diplomu, neprecēja vizbulīti, kaut viņa bija mātes cerībās. Un neprecēja tāpēc, ka viņam lūk vajadzēja uzcelt māju. Viņa tēvam bija liela māja, kur viņa ļoti jauki varētu dzīvot. Ne, viņam vajadz uzcelt savu māju. Nu, tā viņš to māju neuzcēla, jo vizbulīte aprecies Jur Vēnbergu. Gribētāji bija daudz, sākumā Jur Vēnberga onkuls, tāds olīts vīrs, kas vēlāk atvēra Krāmera atslēgu fabriku Jelgavā, kas pēc tam padomju laikos saucās Maržzavod. Bet, nu, vizbulīti izvēlējās jaunāko Juri Vēnbergu. Nu, un tagad Kārlis uzzina, ka Juris Vēnbergs ir kritis, soda ekspedīcija nošāvus. Ulmans auj kājas, brauc pie savas mīlestības. Bet laikam, ja viņš neatradīs tos vārdus, nu visu, ko viņš bija gaidījis, tikai nes trupu atraidījumu. Ja es tev toreiz nebija vajadzīga, tad tagad man neesi vajadzīgs tu, jauna atraidna teica. Skaistā sieviete stāja, visu viņas būtību liecināja par dziļām sērām. Šīs ainas un atraidīja vārdu satriekas, Kārlis Ulmans bija atstājis sēru māju, un vizbulīti viņa atmiņā caur gadiem palika sērojošā Latvijas sieviete, kā skumja akmens Jelgavā, Nemirovica kampa. Thank you.
pēdējie gadi sākās un beidzās Pirmais pasaules karš. Karš, kas prasīja 15 miljonus dzīvību, ko tik briesmīgi cilvēks vēl nebija piedzīvojusi. Sabruka vairākas impērijas, arī Krievijas impērija. Un šīs impērijas grupām zima Latvijas valsts. Apbrīnojums notikums mūsu nācijas dzīvē. Un ļoti būtiski bija tas, ka pie Latvijas valsts šūpuļa stāvēja vesela plejāde izcilu personību. Vesela plejāde izcilu gara darbinieku, kultūras darbinieku, juristu. Ārkārtīgi dzīves intelektuālais potenciāls, kad bija mūsu spēks Latvijas valsts. Ārkārtīgi grūti jūs pirmsākumos. Un šajā plejādē ļoti spilgt izdalījās rakstniece Ivande Kaija. Ivande Kaija tam laikam bija ļoti pārdroša rakstniece. Daudz viņu pat nosodīja, kā tā drīkst rakstīt, ka vien lauka meita novēl drēbas un kaila metas ezerā un pel. Tā bija liela pārdrošība. Ivande Kaija bija ļoti dzīva Latvijas patrioti ar visu sirdi un dvēseli. Viņa ļoti gribēja aizpildīt tukšumu Kāru Ulmaņa dzīvē. Kad Ivandei Kaijai kādu draudzene teica, Ivandei, tu tā kā, man liekas, mīli to Kāru Ulmani. Viņa teica, tas nav tas vārds, es viņu dievinu, tāpat kā Latviju. Tāpat kā Latviju. Man bija tāda interesanta epizoda, kad iznāca šī grāmata. Vienā citā prezentācijā Vaidzīts Freibergs, viena zinātniska pētījuma prezentācijā, man pienāk pati Džema Skulme, kuras dzimtā, jo Ivans Kaijas īstais uzvārds bija Lūkina. Un šie Lūkini tātad bija... ir Džemas Kulmes cilskokā, un viņa man saka, tu zini, Jāni, es skatulas, tu te manu radinieci Ivande Kaija, es esmu vāka uzlicis, jā, tā ir Ivande Kaija, ļoti skaisti ir. Nu, palasīsim, ko tu tur esi rakstījis, ko tur pa viņa sarakstījis. Nu, tā, no Džemas Kulme. Un te paiet daži mēneši, un tā Daina brauc 11. tramvajas, un es kāpšu iekšā. Un atverās, nu tās lielās duras, kur piespiežu pogu, atverās, ziniet, tā kā teātras, kad tev atverās un stāv maestrīna, viņš vajag uz kulmēs piecīt, padod roku, viņa kā pastāv, Jāni, klausies, bet tā varēja būt, es izlasīju, tā varēja būt, nu tā kā tas ir apzīmoguts, ka tā varēja būt, tad klausieties, kā varēja būt, tā tad, Ivandei Kaijai ļoti gribējās būt Ulmaņa iedvesmotājai, aizpildīt vienīgo tukšumu šī tik viengabālēnā vīrišķīgā cilvēka dzīvē. Aizpildīt to, kaut to viņa precēta sieva, māte, ja bija vairāk bērni, varētu vienīgi tad, ja kļūtu par mīļāko. Bet tieši pēc tā jau arī tiecās visa rakstnieces būtība. Vai viņš Kārlis Ulmans tolaik to arī saprata vai vismaz nojauta? Ministru prezidenta rīkotajā balē Rīgas pilī par godu Latvijas de jure atzīšanai Ulmanis bija Adolfam Klīvem vairāk kārt apgalvojis, ka no visām Latvijas sievietēm viņš es vairāk cienot Ivandi Kaiju. Sievišķīgs prieks bija pāršalsis visu rakstnieces būtību, kad Adolfs Klīve viņai to tā plusā pateica. Tā bija vispār Ivandes lielā diena Rīgas pilī, lūk šī 26. februāra pieņemšana. Tieši mēnesis pagājis kopš Latvijas atzīšanas de jure. Rīgā ir atgriezies Meirovics. Būtībā šī pieņemšana jau bija par godu Meirovicam. Bet Ivande Kaija Meirovics neredz. Pat Meirovics viņa neredz. Viņa ir Kārlis Ulmanis. Viņas Kārlis. Viņa ļoti ilgais te Kārli.
Un bija tāds brīdis, kad teica, un pēcāk savā dienas grāmatā Ivanta Kai ierakstīja, ka iespaidi šajā balē bijuši dažādi. Gan labi, gan slikti. Labie, tas Ulmans bija bijis demokrāts, tautas prezidents un nama saimnieks, mīļš un laipns. Un uzņemšana neapšaubām pēc Ulmaņa rīkojuma bija tādā solīda, bez izšķērdības un bez alkohola plūdiem. Nu, bet sliktie, tas bija mūsu dāmas, īpaši ministru kundzes, nu kā tādas aušas, gadrīz puskailas ar šo patriotisko balli atnākušas. Viņas turējās vien savā pulciņā, kā baidījumās parunāt ar kādu ārvalstu sūtņiem. Laikam jau arī daudzas neprat, ne angļu, ne franču valodu. Un kāda izskatījās N.N. kundze, atkalinājas resno augums vārku līdz ceļiem. Kājas kā stabi, Ivandei Pjauss pačukstēja ministra prezidenta adjutants Andrejs Veinbergs. Un rakstniecei glīto jauneklu uzskatot sirdi ielī tāds kā mātes jūtas. Runāja, ka šis virsnieks esot Ulmaņa ārlaulības dēls. Un viņa vaibstos paties varēja saskatīt līdzību ar ministra prezidentu. Vien Kārļa vaibsti bija enerģiskāki. Tā bija skarbos pārbaudījumos rūdīta vīrieša seja. Atklāta par bāreju patvērsme, kas tur, kur tagad ir bērnu slimnīca. Ieradās arī ministra prezidents un ārlietu ministrs. Un pēc ceremonijas, kad Ulmanis brauca uz mājām vienā limuzinā ar Mierovicu, viņš ieraudzīja Ivanti Kaiju. Ulmanis lika, lai šoferis apstājas līdzās sievietē un atvērs durvis, pats jau par pārsteigumu tā ļoti neformāli teica. Vai skaistā dāma nenocniecinātu divu vientuļu kungu sabiedrību? Un jauneklīgi izlaicis no mašīnas, Ulmanis palīdzēja atsniedzē iekāpt. Tas pasākums bija tik dvēselisks, ka negribas atgriezties vīriešu politiskajā realitātē, viņš klustēja Ivandei Pjauss. Un viņa aiz prieka piesarkusi, kā meitene apsēdās aizmuguru sēdeklī abiem pa vidu, sajūtot līdzās sievietes siltumu, Ulmanis pēkņu impuls vadīts ierosināja. Nu, kā slavenā rakstniece raugās, ja mēs izlaistu kādu līkumu pa mūsu karavīru cīņu vietām Āgrens kalnā un Torņu kalnā? Tas varētu dot jaunu inspirāciju kādam jūsu romānam. Viņa ar prieku piekrita un šis brauciens gar Arkādijas parku un Māras ezaru gan Ulmanim, gan Ivandei Kaijai bija mūža gaišākās atmiņas. Vai toreiz Daugavmalas ierakumos, kad man ķēra vermontiešu šāviņu štembu, es varu iedomāties, ka reiz atkal izjūtīšu tādu mīlestību pret šo Rīgas daļu. Ulmana sacīja, klusībā vēlēdamies, lai mūžam viņam līdzās būtu šī sieviete. Kārli, es jūs apbrīnoju. Ivan Neviļs bija uzrunājis premjeru vārdā. Toreiz, kad uzzināju par jūsu ievainojumu man sirds, vai pamieru šausmās. Ievainājums taču varēja būt nāvējoši. Kas tad būtu noticis ar Latviju? Oh, nu kapsētas ir niestājumi cilvēku pilnas. Ulmanis pieklājums pēc atjokoja. Raud, te pat jums otrā pusē sēk mans draugs un cīņbiedrs. Un viņš atšķirībā no manis ir īsts ieviešu luteklis. Vai ievērojāt, kā dāmas es viņu skatījās vakardienas ballē? Mērovits klusēja. Tad mašīna tuvojās Tornikalna baznīcai un Mērovits beidzot klus ierunājās. Ja neiebilst, tad varbūt mēs varētu te uz mirkli izkāpt. Pārsteigt par ceļu biedru. Iedomu, Ulmanis un ar Ivandi Kaju izkāpa no mašīnas un sekoja Mērovicam pa granītā kaltajām kāpnēm līdz baznīcas durvīm. Vai tu gribi aizlūgt par brīvības cīņā skritušajiem? Mērovics klusi, prezidents vaicāja. Pirms brīža, taču aizlūgums jau notika vāriņu patvērsmē. Nē, es vienkārši kavējos atmiņās. Šajā vietā reiz, pirms veselas mūžības, nu bet ja precīzi, pirms 10 gadiem, kāds jauneklis bildināja jaunu, savu māsīcu. Un
tad viņi dzīvoja ilgi un laimīgi līdz par šai dienai. Viņš teica, varbūt pat pārāk ilgi. Ivan Kaidīs malkjūtīgi pagājis nostāk un izlikās, ka pērta vermontiešu ložu pēdas baznīcas mūrī. Ulmans ieskatījies drauga skumjās acīs, neizpratnē vaicāja Zigfrīdu, no kurienes tev šīs skumjas? Tev taču ir lieliska sieva un trīs bērni, tikai kāpēc Kanu nekad neņem līdzi uz publiskiem pasākumiem? Ai, viņa pati negrib, bet ne jau par balēmi runa, dzīve rit. Un ja katru dienu atkārtojas viens un tas pats, tad no dienas sāk likties, ka Bermontiādas laikā bija vieglāk. Vismaz vienkāršāk, jo ikdienība ir visbīstamākais ienaidnieks. Kas no tās par runām? Ulmans tik ierastajā pamācošajā tonī teica, bet Meirovics pametis skatu uz attālu stāvošu rakstnieci apņēmīgi sacīt. Kārli, tu gan esi vecāks par mani, tomēr atļaušos gal tev padomu. Ja satiec īsto sievieti, tad nevilcinies, ņem ciet. Īpaši, ja viņa pati tik ļoti to grib. Ko tu tur fantazē? Ulmans atgaiņājās, bet Meirovics pārliecinoši sacīja. Jūs ar Ivandu esat viens otram kā radīti. Tas taču ar niebruņot atceredzams. Vien tev pašam jābūt uzņēmīgākam. Saka, vēlā mīlestība esot tā stiprākā. Ulmans jau atvēra muti, lai atbildētu ar kādu izvairīgu frāzi, bet tajā brīdī Ivande komiski rokas savēcinājusi izstiepās visā augumā uz baznīcu aplidojušā celiņa. Prezidents metās pie viņas piecēl kājās un sievieti maigi piekļāvās viņa plecam. Bija pēdējā reize, kad viņi satikās tā vienkārši tā brīvi. 1925. Gada 7. Aprīlī laikraksts atvesa skarbu vēsti. Ivandi Kaju priekšlasījuma laikā Valmierā bija tērsi trieka, kas pārvilka krustu viņas turpmākajai darbībai kā literāriskā, tā sabiedriskā laukā. Slavenā rakstiens vairs neparādījās publiskajā telpā, bet Ulmanim tika atnesta ziņa, ka jau Kaja nevēlas ar viņu tikties. Negribu, ka prezidents mani redz tādu. Viņa bija uzrakstījis zīmītai dzelsirdīgai māsai, jo viņa nevarēja parunāt. Sievietes padomā. Kadreiz tuvāk cilvēku viņam prasīja, Kārli, no kā tad tā? Jūs tikai nevajag aprecēties. Un tad Kārls Ulmans teica, mana sieva ir Latvija. Pēc 34. Gadā iesusā maija, tad jau viņam vairs neviens neprasīja, jo vadonis jau zina labāk, ko vajag un kā vajag.
Ja visiem, un ja taisnība ir visiem, uz to es stāvu, un to es pastāvēšu. Un mūsu Latvija uz tā stāv, un uz tā pastāvēs. Un mūsu Latvija, mūsu brīnišķīgā, mūsu plaukstošā, mūsu skaistā Latvija, lai mūžam plaukst un zeļ mūsu Latvija. Mūsu Latvija, lai mūžam plaukst un zeļ. Es palieku savā vietā, un jūs palieciet savās vietās. Thank you.
Tā bija Ingūna Grīnberga. Tas nav vienas dienas un nav arī viena gada darbs, bet tas ir ilgu gadu, ilgu pārdomu, ilga brieduma un ļoti daudzu domu kopā likšanas un nozīmes veidošanas darbs. Un, protams, kā mēģināt iejusties vīriešu pasaulē un sievietes pasaulē vienlaicīgi, tas izdodas ne katram rakstniekam, bet mēs šovakar tādā interesantā vienaktiera teātrī ar brīnišķīgu muzikālo pavadījumu varējām pārliecināties par to, ka ir vērts to darīt, jo tu pierādīji to, ka sievietes pasaule spēja brīnišķīgi papildināt vīriešu pasauli un visdažādākās tās izpausmes padarīt gan valstiski nozīmīgas un augšup ceļošas, gan ģimeniski nozīmīgas un augšup ceļošas. Mans sveiciens šajā zīda vākā ir tikai nedaudz vairāk kā 100 gadu vecs, un tie ir ziedi, kuri ir uz zīda apvāka, taču šajā apvākā iekšā ir vācu valodā iespiesta grāmata Goethes Persönlichkeit, un Goethes personība savā veidā ir kaut kas arī tik ļoti liels noslēpums, kuru daudzi ir mēģinājuši minēt, noteikti vēl daudzi minēs, neviens arī varbūt līdz galam neatminēs, bet Goethes radošums arī tika inspirēts no ļoti daudzām sievietēm, mūzām, no kurām varbūt dažas bija grietiņas likteņa nesējas, bet ļoti daudzas varbūt arī centās un vēlējās būt Madame Steinas kvalitātē, jo tādā rakstura cilvēki kā Goethe noteikti vēlējās vai telepātiski vai vēstulēs sazināties ar sev līdzīgu garu. Un sazinoties vai sarunājoties domās vai sarunājoties vēstulēs ar sev līdzīgu garu, tiek izcīnītas cīņas, ir nepieciešams un droši vien tiek saņemts pretī cienīgs pretspēlētājs, ar kuru uzdzirkstī un attīstās un slīpējās rakstnieka doma, tieši tāpatās kā Goethe saņēma spēcīgus asaprāta pretsitienus un tie norūdīja viņa domu un palīdzēja kļūt asākai viņa spalvai. Tādēļ es domāju, ka studējot tikai 220 gadu atpakaļ dzīvojušā Goethes laikmetu, viņa domu pasauli, viņa personību, droši vien, ka ļoti daudz ko no sievietes un vīrieša būtības izpratnes var ņemt arī no šī laika, ko nepavēlta mēs saucam par apgaismības laiku. Lai tev arī izdodas uz priekšu apgaismot mūs,
un ļauj mums būt arī šādas reizes, būt par lieciniekiem tavai un Latvijas pasaules un Latvijas vēstures un Latvijas personību analīzes lieciniekiem. Godātais prezidents Kungs un mani mīļie draugi, man ir kas jāsaka. Protams, man pateicība par tev, prezidents Kungs, par šiem viedajiem vārdiem būtu ļoti dziļi un bezdalīgi. Bet man ir grūtāka misija. Man ir tev jāatvainojas. Tu zini par ko? Draugi, pagājušā gada 14. Decembrī man bija ļoti svarīga diena, arī grūta diena manā mūžā. Pagāja tieši mēnesis, kopš viens trakais uzbruka, titulais trakais un diezgan smagi bija savainots. Un manā prezentācijā ļoti daudz nozīmēja tas, ka pirmais runāja Zinātņu akadēmijas prezidents Ojārs Pārītis par karu. Tā bija prezentācija lūkšai grāmatai, kur arī brīnišķīgas sievietes, bruņnieks Roberts, par latvieti, kurš divu fašistisku lielvaru sadursmē, Kurzemes cietoksnī cenšas atjaunot Latvijas armiju, nācijas varonis. Un, zināt, akadēmijas prezidents es ļoti vietas vārdus par to, cik svarīgi ir atjaunot vēsturisko atmiņu nācijai un cik grūti ir iejusties karlaika cilvēku psiholoģijā, kad bija pavisam cita vērtības sistēma. Un pēc samats saņēma brīnišķīgas dāvanas, grāmatas no prezidenta. Un tad notika kaut kas pilnīgi briesmīgs. Es biju stresā, tāpat kā šodien jūs redzējāt to. Un es aizmirsu, ka man ir svēts pienākums šo grāmatu uzdāvināt šim godājumajam manas prezentācijas viesim un arī dalībniekam par viedo runu. Un tā es tagad dziļi atvainojos, es kaisu sev pelns uz galvas. Un tiešām te ir mans brīnišķīgais radinieks Anatolijs Danilāns Mediķis. Anatolij, tu apstiprinās, ka tā vēl nav galīga labprātības pazīme, ka stress var izraisīt tādu sindromu. Un es tagad pazemīgi lūdzu tevi, akadēmiķis Pārīti, pieņem šo dāvanu. Un piedot arī publiski, piedot, tad es tev apstiprināju. Danilāna kungs vēl apstiprinās, ka aizmāršīm nav arī huņa saslimības problēma. Paldies, visi mēs paliekam vecāk. Man grāmatu arī neiedeva. Nekavēšu, bet ja man no varenu augumu redz, Jāni, paldies, mamacis. Paldies, priecīgs par sievietiem un vīriešiem, ko tu rādīji. Un es pateikšu moto, kas man gāja, klausoties, tu zini? No. Tu parādīji, ka vīrieši arī ir cilvēki. Paldies. Mēs cenšamies. Es gribētu pateikt paldies par to, ka jums un Ingūnai, ka šis lielais notikums ir taisni šodien, 9. maijā. Un es domāju, ka tā ir tāda dāvana taisni šodien mums visiem. Un nu, tāds ļoti spēcīgs atdāvinājums un zināms modinājums. Tā tas bija, jā, kā tas bija domāts. Paldies. Paldies jums visiem, kad nācāt. Man ir tāda tradīcija, paldies par skaistiem ziediem, bet es ceru, ka dāvinātāji man atļaus to darīt. Ar ziediem darīt to, ko es daru pēc savu grāmatu prezentācijām. Alaži, es viņas nenesu mājā, es viņas aiznesu noliekt pie brīvības pieminekļa, es būtu ļoti priecīgs,
ja man kāds pievienotos šajā gājienā, un jā, cik tas tālu, un ja tā mēs noslēgtu šo man ļoti svarīgo vakaru, jo es pirmo reizi mūžā biju aktieris, jā, man patīk visu, ko izbeidzināt.